lai būs laime kāda kur. Zīlnieks ziemas zvaigznēs lasa, prātnieks prāto burvis bur. Dzīves tumsa visus baida, stāvot gadu krustceļos. Visas sirdis gaismu gaida, kas mums dzīvē gaismu dos. Minci, mincīt, mincīt nāc, nāc iekšā. Minci, stāsti pasaku. Stāsti pasaku, minci, minci, tā, nu, stāsti, stāsti. Reiz vecos laikos, kad tie labie gadi bija, vienam kaķītim bija dzirnavas. Viņas gāja dienu un nakti, mur. Tur bija riekstu gaņi un mandeļu gaņi. Tas bija vecos labos laikos, kad tie labie gadi bija. Mur. Dzirnavās gāja jautri. Dzirnas dulca ūdens stabulēja, un pa dienas vidu tur nāca kaķīčs meitīs. Jā, kaķīčiem bija trīs meitas. Viņām bija garas zelta acis, un viņu nagi bija labi apslēpti rozā pēdiņās. Bet visjautrāk tur gāja Ziemassvētkos. Tad baltās dzirnavās stāvēja zaļa eglīte ar zelta riekstiem un mirdzošām svecītēm. Visos logos mirdzēja zelta ugunis, un kaķīšu meitiņas dancoja ar jauniem kaimiņiem. Thank you.
bet tie laiki aizgāja. Atnāca pavasars, un kaķīša meitām sāka braukt precinieki, un viņš tam gribēja dot lielu pūru. Ar meitām! Bet melnais runcis, kurš dzīvoja kaimiņos un sargāja velna naudas lādi vecās pils pagrabā, tīkoja dabūt dzirnavas sev. Kura tad precās? Visas trīs? Visas trīs. Ei, vajag daudz naudas. Jā. Nu tad ieķīlā dzirnavas. Būs vēlāk nauda, tad atdoši. Nu? Tiešām nezinu. Var jau būt, ka tā. Tu atnāc vakarā, kad kungs būs mājās, tad parunāsimies. Tā, te ir adrese. Tas ir līgums. Tas tev jāparaksta, tad tu dabūsi naudu. Viņš tev dod veselu gadu laika, lai tu atkal savāktu naudu. Tev tikai jāparakstās. Tē, skaties, nu! Nu, tē, taču tē. Tā, nu viss. Kārtībā!
No, kā tad būs? Kas būs? Kā kas? Nauda? Jādod kungam nauda? Nauda? Bet mēs taču runājam pēc gada. Redzi, ir laiks, tā kā dod tik šurp. Nu, kā tad tā? Tā jau nebija runāts. Varbūt var... Nevar! Redzi, ka nevar! Nu ko? Ņemam dzirnavus! Ar visiem rūķiem! Kaķītis bija pārgulējis to nakti sienu kaudzē. No rīta, mazgājot muti, viņš domāja, kur iet. Vai tad es esmu bez radiem? Viņš domāja. Ir akmens griežas pulkā, kad straume viņu nes. Iešu pie radiem, pie meitām. Un kaķītis gāja uz muižu. Tur viņam bija znots pats muižas pārvaldnieks. Jausmas, tētiņš, murr, nāc tik iekšā, nāc iekšā, murr, redz, skaties, kā mēs te dzīvojam. Ak, kā te viss sajauts, viss izmētāts, nekas nav vietā. Kas? Nē, tu pasēdi, pagāji te mazliet, tā, tā, to nē, to nē, ai,
šitoj jāmi. Fū, nē. Fū, varbūt šo? Tikai šo, tikai šo, la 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 la. Neder. Ārprāts. Taču jāsteidzas. Varbūt. Nē, tu sēdi. Jā, nu varbūt šo. E, kā tev tur pa tām dzirnavām? Dzirnavās, mētiņ. Varbūt šo? Nē, nu šo varbūt, kā tev liekas, tētiņ? Jā, šo. Jā, šo, la, mur, ņau. Skrienu. Minci. Skrienu taču. Nē, atnāc vēl. Kā tad? Un kaķītis gāja tālāk. Ceļš bija sauss un tīrs kā balināts audekls, bet kājas gan kaķītim ejot bija ļoti smagas. Kur nu lai iet, viņš domāja. Otrs znots viņam bija pagraba meistars un pāraudzīja muižas piena un krējuma ķērnis. Viņam bija daudz darba un viņiem gāja labi, bet viņi bija tik laimīgi, ka tiem neviena cita nevajadzēja. Tētiņš atnācis, cik labi! Nāc te! Apsēdies! Te sieriņš, te krējumiņš, te pieniņš. Paldies, meitiņ! nu, kā tad klājas pa māju? Kā, dzirnavas? Nav man vairs dzirnavu. Kā? Dzirnavas paņēma melnais runcis. Kā tā paņēma? Nu, redziet, biju aizņēmies naudu uz vienu gadu, bet melnais runcis gribēja tulīt. Vai? Ak, tā! Un kur tad jūs tagad iesiet? Nezinu. Jā. Varējāt jau gan kaut ko iekrāt vecumdienām. Jā, tētiņ, mums jau drīz būs bērniņi. Jā, mums jādomā par bērniem. Jā, mēs taču nevaram laist ubagus pasaulē. Nē, bērni, man jau nemaz nav vaļas. Gan jau, jāapmeklē vēl citi radi. Kā tad? Laiks jau arī ir labs. Varēsiet ciemi iztaigāt baltām kājām. Jā, tad nu es iešu. Kā tad? Atā, tēti! Atā!
Pašā vakarā kaķītis nonāca pilsētā. Te viņam bija znots kaķu inspektors. Tas gan bija ļoti stingrs inspektors. Visi kaimiņu runči kauca un nedēļām ilgi laizīja vātis, kad viņš gāja uz revīziju. Kad inspektora kundze kaķīti ieraudzīja, viņa to nepazina. Vārprāts! Atkal viens zubaks! Jā. Kaķiem ar vienu vairāk zūd tikums. Nepaiet neviena diena, kad te neiemaldītos kāds dienas zaglis. Skaties, viņš nemaz nedomā iet prom. Pagaidi. Tūlīt tu man redzēsi. Kur tas mopsis ielīdis? Viņš domāja atkal, kur iet. Bet visi radi viņam bija bagāti, un visām meitām viņš bija devis lielu pūru. Kad viņam būtu viens radiņš tik nabaks un nelaimīgs kā viņš pats, tas būtu viņa pažālojis. Bet bagāts palīdz bagātam, un nabaga kaķītis nekur neatrada pajumtu. Kaķītis, viens pats tādā tumsā. Kur te Jēriņš bija? Jēriņš? Tas jau man te azot. Skaties, kā es izsutušas pagāniņu, nevar paiet? Ja nesā klēpī.
par zāli. Viss kļūst par zāli. Tu tas esi, pasaku pūģi. Vai man likās, ka runā zāle? Vai tu domā, ka šai zālē nav nekā, ko saki? Viņa paņem visu. Visu. Skaties, kā viss aizaug. Jā, tiešām. Zāle paņem visu. Vasarā viņa izaug un rudenī novīst, bet viņa sakne. Tu tikai ieklausies. Vai klusu. Viss ir tur, tajā saknēs. Visu, kas man bija, ir paņēmusi zāle. Ar katru dienu es palieku vieglāks. Vajag krietni padomāt, lai atcerētos, ka es reiz dzēru asinis. Nu, kā tad tu tagad pārtiec? Kāda nu man tagad pārtikšana? Es sūcu no puķiem medu un vienīgais, ko es no gaļas varu dabūt, tās ir mušas. Es taču varu lidot. Nu, sēsties tik man mugurā, pavizināšu. Es varu tevi aizvest līdz pašām mājām. Nē, līdz mājām nevajag. Celies labāk, augstāk! Skaties! Rekur pasaules gājēji! Klaidoņi! Bez mājām! Tu jau arī laikam... Bet tu nebēdā, mēs jau abi esam vienādi. Pūķi? Pūķi, kur tu? Kur tu pazudi? Ai! Tu redzi? Kā tā zāle nāk. Pūķi, vai tu esi zāle? Uz kurien jūs lapiņas? Uz pasaules malu. Kāpēc jūs tik priecīgas lapiņas? Pasaules malu. Savādi. Jā. Thank you.
Pārsala upes un ezeri, un aiz kalniem gulēja sirmi ziemas mākoņi, kaķītis ieraudzīja zem mākoņiem zilus torņus. Tur bija ķēniņa pilsēta. Kalnā aiz sirmiem kokiem stāvēja ķēniņa pils, un pār visu ķēniņa namu, kā slimība, gulēja sēras. Nāc iekšā, vecais runcis vakar nakt nosmaka pelnos, un mums kaķa vajag. Tas nekāds, ka tu tāds nonīcis, gan atkopsies. Tev jau nebūs jādzīvo savā maizē. Skaties, kāds mums ciemiņš vakar vakarā atnāca. Kaķītis? Vai, kāds tu nonīcis? Neraudi, princese Ilzīte. Gan es atkopšos. Zini, kaķīti, pasaulē ir tik daudz bēdu. Un mēs par viņām visām raudam. Tu taču redzi, cik tie ir slepši. Jā, tā tas ir.
Mūsu ķēniņš raud par visām nelaimēm, kas pasaulē notiek. Par kritušajiem, par slimajiem, par badacietējiem, par mirušajiem, par dzīvajiem. Nu jā, par visiem. Tikai bēdas jau no tā pasaulē nemazinās. Ārsti jau teica, lai viņš apkaļot sirdi ar zelta stīpām. Tad viņa tā nedrebēšot pretī katrai nopūtai. Bet viņš negribēja. Jo viņam tās nopūtas ir mīļas. Ai, aha. Tā. Tagad man jāiet. Nu, tu tak dzirdi. Tētiņš mani sauc. Man jāpalīdz viņam bēdāties. Nu, tā viņi te barojas. No mūsu bēdām. Tā bija pavisam, pavisam savāda pils. Tā bija kā nosūbējis kapu kalns, kur aprakti skumji likteņi. Tā bija kā tumšs mežs, kur naktī raud miroņu kauli. Tā bija sēru drūva, kur katra vārpa nesa savu sēru graudu dieva lielajam apcirknim. Tas bija pavisam savāds ķēniņš. Visas sāpes, kas pasaulē gadījās, kā būtas atrada viņa sirdi. Nāciet, nāciet, mani bērni, mani bērni. Dodās sarās, dodās sarās, dodās sarās, dodās sarās, dodās sarās. Tētiņ, tur ķēķī ir viens tāds kaķītis, tāds nabadziņš, tāds noplīsis. Atkal, tā, tā, tu saki kaķītis, nu jā, dzirnavs, vediet to kaķi šurp. Tā, nāc nu tuvāk, kaķītis, nāc tuvāk. Stāsti nu stāsti par tām savām bēdām. Tu taču biji melders, vai ne? Un tev bija dzirnavas. Jā, ķēniņ. Jā, bija gan, bet tās man atņēma melnais runcis. Jā, jā, tā jau viņa dara. Un tālāk? Gāju pie meitām. Un viņas tevi atraidīja katru. Ei, ķēni! Jā, jā, kaķīt, nu ko lai es daru tam melnajam runcim? Ei, ķēniņ, es nepieminu ļaunu. Ak tā? Un tavām nepateicīgajām meitām? Ko tām? Dari viņām tikai labu. Labu? Nu jā. Kad es kā ubaks aizgāju pasaulē, tad jau bija sāpju diezgan. Kāpēc vairot sāpes? Lai vairojas prieks. Dīvai. Jā. Dīvai. Nu, bet taisnība, tomēr, jā? Ko lai dar tiem puikām, kas tev tik nežēdīgi moci? Ak, ķēniņ, šie mazie ļaudis, viņi ir tik ziņkārīgi, viņi vēl nezin, kā sāk.
Viņi grib redzēt sāpes un priecājas, ka kaķis mokās. Bet gan jau mēs vēl paliksim labi draugi. Labi draugi. Jā. Ķēniņš klausījās kaķītī un brīnījās, kā tik viegli var sāpes pieminēt. Ka sāpes var tik viegli lidot un dūt kā baltas sniega pārslas, kuras atstāja tālu apakšā izmocītās zemes dubļas. Kāpēc te ir tik tumšs? Iededziet taču gaismu! Gaismu! Iededziet pilī gaismu! Tomēr jādabū atpakaļ. Melderis, tu esi un cita labākā māte es tev nevaru izdomāt. Tā kaķītis bija palīdzējis ķēniņam atkal kļūt veselam. Visas zelta lampas atkal dega gaišās ugunīs un pilī sākās jauna dzīve. Bet kaķītis devās atpakaļ uz Dzirnavu.
Pagaidi! Pagaidi, mani aizmirsāt! Mani aizmirsāt! Tā arī notika. Kaķītis dabūja atpakaļ savas dzirnavas, un atkal stāvēja viņš savās dzirnavās balto kažokā un gāja vaļā riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Thank you.